Sešas piepildītas dienas, lekcijas četrās nozarēs un divās apakšnozarēs, 18 lektori, inovācijas un aktualitātes biznesā, tikšanās ar LIA pārstāvjiem, sarunas, individuālās konsultācijas un jaunu ideju rašanās. Tas viss tika piedzīvots jau otrajā biznesa nedēļā Madonā, piedaloties vairāk nekā 150 interesentiem. Pārsvarā, protams, nāk jaunie uzņēmēji, tie, kas arī domā tikai par savu biznesu uzsākšanu, bet mēs priecājamies arī, kad atnāk arī jau pieredzējis uzņēmējs un īpaši pie kafijas arī var pārunāt ar jauno censoni un izstāstīt arī par savu pieredzi, padalīties un par tiem grābekļiem, uz kuriem jau ir kāpis, lai tas jaunais dalībnieks neatkārto turbūt tās pašas kļūdas. Forši, ka Madonā kaut kas tāds notiek un ir iespēja atnākt un paklausīties, izglītoties. Satikā nozares speciālistus, kas pastāstīja par jaunumiem, kas jau bija tā kā pašām nedaudz zināmi, bet vēlreiz apstiprināja to, ko mēs zinājām. Tas ir tāds uzreiz pozitīvs grūdienis darboties vēl tālāk. Esam veltījuši uzmanību pārtikas ražošanai, turismam, kokapstrādei. Pirmajā dienā tikās savukārt viss atbalsta sniedzēji jaunajiem uzņēmējiem, piemēram, Madonas biznesa inkubators, grantu konkursu Madona var labāk, Altum, Līder fondu kūrētāji. Katrs dalībnieks varēja atnākt un saņemt sev interesējošu informāciju. Savukārt biznesa nedēļas noslēguma kulminācijā Madonas novada pašvaldības organizētā uzņēmēju parāde tirdziņš, kas ļāva iepazīt tikai Madonas novada ražotājus un pakalpojumu sniedzējus, no kuriem vairāki arī bijušie inkubātora dalībnieki. Ļoti interesanti, piemēram, iedzīvotāji, mēs nemaz daudz nezināju, ka mums Madonā tik riktīgi foršas lietas ražojās un tā. Manuprāt, vispār vajag tos. Man patīk tas, ka tas mazais uzņēmējs ir tas gan tajā reģionā un arī viesi, kas atbrauc, viņi tādi, o, patiešām mums ražo tādas un tādas lietas, es saku, jā, es pati paeju un skatos, wow, patiešām, tas tiek notiek Madonas novadā, ja tāds, nu, riktīgi fēni. Laiks šodien ir fēns, bet arī viss tas, nu, kā pašvaldība ir parūpējusies par mums. Nu, tā kā es ēdnīcu savu līdz paņemt nevaru, man ir uzkodiņu piedāvājums. Vienkārši arī uzkodiņas, nu, tas nav tikai šodien, tas ir arī svētku galdiem. Arī, teiksim, pasākumiem, kad es izgāju pirms inkubācijas lekciju posmu. Un arī, kas man vēl ļoti patika, gan tās lekcijas, gan arī tā komanda, kas mēs kopā mācījāmies. Arī tas dod ļoti daudz, jo ilgāk mēs mācāmies, jo mēs viens otru tur atbalstam un viens otram kaut kādus tur komentārus un padomus varam dot. Faktorā noteikti ir jāga, jo tev kaut kādi jautājumi, tu visu pakonsultēties, vienmēr nāk pretī, var izmantot gan tās telpas un visādas dažādas mācības. Tu aizēji kaut ko paklausies un tāds, o, uzreiz kaut kāda jauna ideja, varbūt to arī to savādāk, varbūt to. Ļoti vērtīgi īstenībā. Gan sevišķi jaunam, ja tu neko nezini un tā, tad tas ir ļoti vērtīgi. Jā, es ļoti iesaku. Jāpiebilst, ka šobrīd līdz 20. septembrim norit uzņemšana ne tikai Madonas, bet gan visos 14 LIA biznesa inkubatoros. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.